Pēc iepriekšējā vakarā piedzīvotās atklāšanas ceremonijas, šodien sportistiem bija pirmā Eiropas jaunatnes vasaras olimpiādes sacensību diena. Uz starta no mūsējiem stājās tenisisti un vieglatlēti, kuri aizvadīja kvalifikācijas sacensības. Pirmā sacensību diena sākās ar Latvijas sportistu līdzdalību tenisa turnīrā. Visspraigākā un interesantākā, kā arī nogurdinošākā spēle izvērtās Gustavam Lukstiņam, kurš 2,5 stundu laikā tomēr ar 2-0 uzvarēja Austrijas sportistu Gabrielu Hulberu. Daudz vieglāka izvērtās dienas pirmā spēle mūsu meitenei Kristai Cērpiņai, kura 2 setos pārliecinoši uzvarēja Velnu Andersoni no Somijas. Pirmajā sacensību dienā notika arī kāds svinīgs notikums, kurā Eiropas Olimpiskās komitejas prezidents Patriks Kikijs sveica Starptautiskās Olimpiskās komitejas prezidentu Žaku Rogi par milzīgo ieguldījumu šīs olimpiādes idejas izveidē. Šī ir pēdējā oficiālā olimpiāda Rogem, kurš rudenī atstās amatu. Rogem tika pasniegta Baltkrievu jaunās mākslinieces radīta glezna un iespēja paspiest prezidentam roku bija arī Latvijas delegācijas karognesējam Ralfam Rūsiņam. Viņš atzina, ka nest valsts karogu atklāšanā bijis milzīgs emocionāls pārdzīvojums, turklāt vēsturisks arī SOK prezidenta rokas spiediens. Interesanti, ka Ralfam šī ir jau 2. Eiropas jaunatnes olimpiāde pēc kārtas, jo pirms 2 gadiem viņš Turcijas pilsētā Trabzonā Latvijas izlases rindās piedalījās basketbola turnīrā. Diezgan īpaši. Ja tā saka, tas viens no pēdējiem rokas pēdējiem, tas domāju, ka vēsturisks mirklis. Prezidents beidz šogad karjeru, jau saprot, ka viens no pēdējiem. Jā, priecājos. Vakardienas atklāšanas ceremonijā tev bija tas gods nest Latvijas karogu. Kāds bija varbūt tās sajūtas pastāsti, iesoļojot kopā ar delegāciju tās priekšgalā stadionā? Sajūtas bija prātam neatverams, varētu tā teikt, tāpēc, ka tu ej stadionā skaties, tur ir tūkstošiem cilvēku skatās tevīm, un tu Jānis karogs jūtos ļoti pagodināts. Atgriežamies pie sporta sacensībām. Vieglatlētikas stadionā uz starta šodien stājās vairāki Latvijas jaunie atleti. Notika vairākas kvalifikācijas sacensības, kur pagaidām atzīstamāko sniegumu parādīja Aleksandra Koblence, kura 400 metru skrējienā ne tikai uzlaboja savu personīgo rekordu 36,29 sekundes, bet arī kvalificējās nākamajai kārtai. Kvalifikācijas kārtu pārvarēja arī Valērija Bogdānova. Viņa piedalījās karaliskajā 100 metru distancē un ar rezultātu 12,50 sekundes arī nodrošināja sev vietu pusfinālā. Diemžēl sacensības šodien uzslēdza 100 metru skrējējs Rinalds Vārpiņš, kurš nespēja finišēt pietiekamā vietā, lai kvalificētos nākamajai kārtai. Starts olimpiādē jau priekšsīkstais noslēdzās arī Austrim Karpinskim, kurš nākamajai kārtai nespēja kvalificēties 400 metru skrējienā. Savukārt ar 8. labāko rezultātu olimpiādas finālam kvalificējās diskametējs Dagnis Roziņš, kurš savā labākajā mēģinājumā sasniedza 49,91 metru. Otrdien, 16. jūlijā no Latvijas sportistiem uz starta stāsies vieglatlēti, riteņbraucēji, vingrotāji, džudisti, peldētāji un tenisisti.